Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanējušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Pateicoties raidījuma draugu atbalstam, jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas. Ja arī tev šķiet svarīgi, lai jautājums no provinces turpina skanēt, piestiķē savu eiro raidījuma draugu kolektei. Saiti ziedojumam atradīsi šīs sērijas aprakstā. Šajā sērijā dzirdēsiet. Jo viņa saka arī tā, ka populārais viedoklis, ka pie šīs vardarbības ir vainojami imigranti, kas nesen ieradušies valstī, nemaz nav paties, jo raugiet. Lielākā daļa cilvēku, kas pastrādā šos noziegumus, ir dzimuši imigrantu ģimenēs Zviedrijā. Dzimtenes nodevības akts prot iztīrīt ārā Latvijas pilsoņus un ietīri ievākt šeit iekšā nepilsoņus. Tas ir totāls drauds Latvijas drošībai. Gan trūkums ir drauds drošībai, gan pilsoņu nomaiņa pret nepilsoņiem. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Bam, bam, bam. Nevis runā, bet klausās Rīga. Runā Kuiviži un Baldoni. Halo, Kuiviži. Ko Kuiviži runā? Ir. Sveiks, ieskrēja, tikko iekšā aizelsies, jāizmanto šitās pēdējās siltās dienas, runā pa baigiem augstumiem, kas te nākšot pāri, un sniegiem, lietiem, un ko tur vēl ne. Kā vienmēr mēs sākam ar laika ziņām, nu labi, kā tu izmanto tās siltās dienas īsi? Sauļojoties vai kā savādāk? Oi, roku zāģēju, līdzinu, līmeņoju slauku un te viss pavasari, nu pat uzstādīju āra dušu un tur mēs varētu pus no raidījuma tam veltīt. Es domāju, ka tas... Tam tā kā augsts laiks netraucēs, varat, ja tu aputeksnētu aļiču skraidīt. Nu, lietus, tomēr īsti nav patīkami, tad tas te līņās. Mums te nav nekāda lietus. Kā jums tur, Baldonē, lietus? Uznāca atgādinājums, man te tā kā talka bija un viskas plīsa un lūza, un es tā pie sevis nosodījos, pilnīgi varētu domāt, ka Merkūrijs iegājas retrogrādā, un šodien apstījos kalendārā tiešām. Tiešām, jā? 21. aprīlī Merkūrijs retrogrādā, līdz māja vidum, līdz ar to viss tas, kas saplīsa, noplīsa, pazuda. Un tā tālāk, to mēs norakstam nevis uz slikti saglabāto inventāru un neprasmi ar to rīkoties, bet vainīgais ir atrasts, kalendārā ierakstīts. Līdz ar to visi dārgie klausītāji, ņemiet to vērā, Merkūrijas retrogrādā, lūdzu bez asām kustībām, tas tāds brīdinājums. Kā ir tā jādzīvo? Jā, ļoti prātīgi ieteicams, ļoti prātīgi. Bet, Dzintri, kā ir tā jādzīvo? Varētu tak dzīvot labāk, mums te bija... Pagājušā nedēļā visādas vairākas tādas publiskas apspriešanas par to, kā varētu dzīvot labāk. Un tev kāda no tām apspriešanām ir iekritusi tavā uzmanības lokā, vai tu esi kādā piedalījies iekšēji procesējis caur sevi šo te? Es tā kā savādāk pieeju, nu tā kā laikam vidējais latvietis, es nu, mēģinu atrast to standārtu, kam pielīdzināties, kas ir. Starptautiskā univerzumā, kā Pietu Krustiņš būtu teicis, spīd kā spoži zvaigžņāji, kuriem mēs varētu mēģināt līdzināties savas dzīves labklāšanas un visādās citās jomās. Un tad man uztaisījās, tas es sen jau gribēju to, ko sauc par starptautisks komentārs. Jo tas muldētājiem, nu tas ir tāds kvalitātes rādītājs pa Latvijas iekšām. Nu, tad katrs var kaut ko ņemties un izteikt domas par izglītībām, medicīnām, bet, nu, tā starptautisks komentārs. Bet starptautiski tikai tu vari. Citā līgā. Jā, tur vēl dalās, vēl tur tajā līgā ir vēl pavisam augstākā līga, tie, kas runā par ģeopolitiku un makroekonomikas ietekmi uz to.
nu, tik augsti es laikam neuzliekšu, bet tas nu, mēģinājums... Pirmo, tu uz pirmo līgu. Uz pirmo līgu, jā, tomēr nu, tādu pakāpenības principu. Bet nu, galu beigās mēs nonāksim atpakaļ te, šeit pat pie Latvijas, jo viss jau visur notiek līdzīgi. Bet redziet, man patīk, ka tu vienmēr uzrakstīt... pasaki, ar ko tas beigsies. Man šitā vieta, man vienmēr tavos stāstos patīk, ka tu pasaki vienmēr, ka beigsies laimīgi, lai klausītāji pārāk neuztraucās tevi klausoties, ka viss izklausās šausmīgi, šausmīgi, bet beigās tu saki, viss jau nokārtosies, būsim nu, atpakaļ Latvijā. Naivs cilvēks pēc dabas, ko tu padarīsi. Bet jā, tas naivums mani arī tā mudināja meklēt, nu kur tad iet labi un ko mēs varētu tā forši nu, darīt, lai mums arī iet vismaz uz pusi tik labi, kā piemēram Zviedrijā, kur, ja es atceros vēl starp visiem citiem, ko es te meklēju, bija tas, ka viņiem tak tur rakstīja kādreiz, ka gadu desmitiem Zviedrija tika uzskatīta par ļoti drošu valsti, kur iedzīvotāji var atstāt mājas durvis neaizslēgtas. Starp citu, man šķiet, ka pirmskara laikos vai tik Latvijā nebija līdzīgi. Bet nu šitais nākamais gan nav līdzīgi, jo Zviedrija jau diezgan ilgstoši ir laimīgāko pasaules valstu desmitniekā. 22. Gadā, piemēram, 7. Laimīgākā pasaulē ar ļoti augstu dzīves līmeņu. Pēc tā dzīves līmeņa rādītājiem ar sazinu, kur tur tais augšās, kur mums atliek tikai tā kā noskatīties. Stambulas konvenciju, šo drošības garanta dokumentu Zviedri, redz, te zinātnieki strīdās, vai Zviedri viņi ir parakstījuši jau pirms tā konvencija vispār tika pati sarakstīta vai tomēr drusku pēc. Nu, laikam gan pēc, katrā ziņā parakstījuši, viņi ir 11. Ratificējuši un stājusies spēkā 14. Gadā. Vēl, piemēram, dienas biznesa rakstīja 11. Gadā Zviedri jūsmīgi stāsta, ka viņiem, nu, te ir mana mīļā tēma, viņiem ir mainījušies alkohola lietošanas paradumi. Un tas ir samazinājis vardarbīgās noziedzības līmeni, respektīvi viņi ir pārgājuši no šnābja uz vīniem un ālu. Tur kāds no tiem pētniekiem tad arī raksta mūsu alkohola lietošanas paradumu kļūši vairāk kontinentāli. Un viņš tad stāsta, ka 2011. Gads atgādina alkohola patēriņš un vardarbīgā noziedzība Zviedrijā vienmēr ir bijuši saistīti jēdzieni. Un tātad jau tā mazā vardarbība vēl ar vienu iet uz leju. Un šitai vietā vajadzētu tagad ielikt to, nu, tais drūmajās filmās, kas ir tā, kad, nu, parādās tas mošķis vai tas bandīts uzskaitīšu. 21. Gada jūnijas. Zviedrijas valdība. Trešdien paziņoja par 40 punktu rīcības plānu vardarbības pret sievietēm apkarošanai. Šī plāna izveide sekošo pavasar notikušām 5 sieviešu slepkavībām 3 nedēļu laikā. Slepkavības īstenoja vairāk vīrieši, lielākā daļa, es domāju, turēto ir bijušo upuru dzīves biedri. Nu, un tad tur stāsta atkal, piedodiet, visādas dumības, kas te tagad tiks darīts, lai to viss samazinātu. Piemēram, skolās vairāk mācīšot par seksu. Jauniešiem ir jābūt vairāk izglītotiem un jāsaprot, ka saskaņā ar nu, šiem priekšnoteikumiem otra partnera piekrišana seksam var būt tikai brīvprātīga. Un aktīva, kas nozīmē, ka klusēšana netiek uzskatīta par piekrišanas izpausmi. Partnerim ar vārdiem vai darbiem ir jāpliecina vēlme stāties attiecībās. Vislabāk vajadzētu... Šito kurā klasē māca viņiem? Man liekas, ka no pirmās vai no bērndās tur jau sāk, bet es par to neesmu drošs. Bet turpinām to chronoloģiju. 27. Janvārs, 23. Gads. Sakarā ar bandu vardarbību Zviedrijas policija aizturējusi 7 aizdomās turamos novērsusi vairākas slepkavības. Prokuratūra ziņoja, ka aizdomās turami aizturēti lielā policijas operācijā Sundsvālā, ap 400 km ziemeļiem no Stokholmas, operācijas ietvaros konfiscēts ļoti liels daudzums narkotiku ieroču atrastas, arī vairākas ierīces, kas domājams ir sprākstvielas. 14. Aprīlis 23. Gads Zviedrijā. Vīrieši maskās atbrīvojuši kādu par slepkavību notiesātu nepilngadīgo, kad tas no slēgta jauniešu centra tika vests pie zobārsta. Uzbrucēja cietuma darbiniekiem piedraudēja ar ieroci un aizbrauca kopā ar notiesāto. Tā atklājusi policija. Dažu mēnešu laikā Zviedrijā tas esot jau otrais šāda veida atgadījums, jo raugi februārī Norrköpingā līdzdalībnieki atbrīvojuši ieslodzīto, kad tas no cietuma tika vests uz slimnīcu. 90. Gadu Rīgas bandīti stūrī nervozi pīpē, bet Zviedru premjērs Ulfs Kristeršons pauž sašutumu. Rīgas bandītiem iet sūdīgāk, jo nāksies ne tikai pīpēt, bet arī grauzt nagus, jo tālāk te no viena LSM materiāla arī aprīlī, nu, tad šajā mēnesī.
Tātad Zviedrijas policijas apkopotie dati liecina sekojošo. 2022. gadā Zviedrijā notika 391 apšauda, tātad vairāk nekā viena dienā, kas ir rekordaugsts skaitlis, 62 nogalināti, 107 gūši ievainojumus. Vissmagākais kartais reģions ir, protams, kāds brīnums, galvaspilsēta Stokholma, kur notikušas 128 apšaudes, nu tātad vidēji katru trešo dienu, 29 nāves gadījumi, 31 ievainots. Kā tas tā var būt? Vai tikai tā nav kaut kāda provokācija, uz kuras uzķēries arī te LSM, un ka krievi kaut kur palaiduši tādu ziņu? Tāpēc tiek veikts pētījums. Vai tiešām tas tā ir, un kāpēc tas tā ir? Pētījumā vardarbības ar šaujamieročiem rādītājs Zviedrijā salīdzina ar 22 citām Eiropas valstīm vienu garu periodu no 2000. Līdz 2021. Gadam. Tostarp arī salīdzina ar Latviju, Lietuvu, Igauniju. Un rezultāti uzrāda to, ka ietvertajā laika periodā visās izskatītajās Eiropas valstīs vardarbība ar stroķiem ir samazinājusies, izņemot Zviedriju, kur tā ir strauji pieaugusi. Tād nu ar nopūtām tiek pētīts, nu kā tas tā ir, kāpēc tad tāds pieaugums mums te parādās. Un tad ir tie, man patīk šie naivie teikumi, tiek pieļauts, ka pieaugums šī tipa vardarbībām varētu būt iznākums, ko radījusi pastiprināta kriminālā aktivitāte nabadzīgās apkaimēs, kas attiecīgi ir biežāk pakļautas noziedzībai. Tālāk ir vēl savdabīgāk. Lai gan šādu iemeslu dēļ apšaudes notiek arī citās Eiropas valstīs, līdz šim nav skaidri izdevies noskaidrot, kādēļ tieši Zviedrijā tās notiek tik ļoti stipri bieži. Tad pie teikšanas stājas viena, arī šī pētījuma ietvaros, Upsalas universitātes profesore un kāda tur sociālās medicīnas speciāliste Anna Sarkadī. Viņa norāda, ka policija teikusi, ka eskalācija vai tā vardarbības attīstīšanās bijusi ne tikai narkotika tirdzniecības, bet arī sadzīviski iemesla rezultātā. Un viņas profesoras ieskatā patiesais iemesls ir sabiedrības segregācija, kuras rezultātā liela daļa cilvēku ikdienā jūtas neiederīgi sabiedrībā un segregācijas izpausms. Vispiltāk izpaužoties jauniešos, kas izvēlas pievienoties bandām. Nu tā, foršāk. Protams, ka profesore atdod to nodevu oficiālajam uzstādījumam, jo viņa saka arī tā, ka populārais viedoklis, ka pie šīs vardarbības ir vainojami imigranti, kas nesen ieradušies valstī, nemaz nav paties, jo raugiet, lielākā daļa cilvēku, kas pastrādā šos noziegumus, ir dzimuši imigrantu ģimenēs Zviedrijā. Tā norāda profesori tādējādi muļķīgi izsakoties par to, ko daudziem vienkāršiem cilvēkiem laikam viss ir sen skaidrs. Nu jā, bet viņas prāta nu, šiem jauniešiem grūti iejusties sabiedrībā, jo viņi dažādu iemeslu dēļ nav audzināti tā, lai justos kā cienīti sabiedrības locekļi. Tāpēc viņiem grūtības iederēties starp vienaudžiem un nākas iesaistīties bandās, lai izjustu kopības sajūtu. Profesori pauž arī to, ka plaši pausts iemesls bandu aktivitātei un to veicinošai sabiedrības segregācijai un arī višām šaušanām un pļaušanām un nolaupīšanām ir nepilnības valdības īstenotajā imigrantu integrācijas politikā, kuras pēc būtības nav, ko atzīst arī Zviedru bijusī premjērē, Magdalēna Andešone, viņa tur vienai raidstacijai runā par šo jautājumu, ka valdība pēdējo, taiskaitā viņa, protams, pēdējo 20 gadu laikā nav pietiekami centusies. Nu, ir centusies, bet nav pietiekami centusies integrēt lielo daudzumu iebraucēju no ārzemēm, kas ir novēc pie iepriekš minētās segregācijas šaušanām un tā tālāk. Kur gan tas jau būtu dzirdēts? Bet kā tad nu šo lietu varētu labot? Profesora Sarkadī norāda, ka... Pirmā iespēja – mājasaimniecībās nepieciešams radīt mīlestības pilnu vidi. Un otrs iemesls ir, nu, grūti saprast, kas ar to ir domāts – vietējo komūnu attīstīšana. Nu, es domāju, ka tas kaut kas līdzīgs mūsu Latgales vairāk kārtējām attīstīšanas un finansēšanas kampaņām. Sarkadī norāda, ka par spīti iepriekš aprakstītajām vardarbīgajām tendencēm Zviedrijas sabiedrība kopumā ir ļoti iekļaujoša un iecietīga. Vardarbība tiek nosodīta, un bērniem jau no agra vecuma tiek mācīts, ka konflikti ir jārisina mierīgā, nevardarbīgā ceļā. Jo pat pagājušajā 22. Gadā
kur es citēju tos bargos skaitļus. Vēl ar vienu Zviedrija bija starp pašām laimīgākajām valstīm pasaulē. Bet mēs neizdevusies valstiņa kaut kādā 41. Vietā pēc tā paša laimes indeksa ar sūdīgu izglītību, medicīnu un tā tālāk. Un, nu jau ir vēl grūtāk, jo tagad sanāk, ka mums nav vairs Zviedrijas, pēc kuras varētu tā forši līdzināties. Bet tā vai citādi, nu manā komentārā mēs nonākam atpakaļ mūsu dzintarjūras austrumkrastā un lūkojam, nu kāpēc mums tomēr varētu interesēt tās ļoti sūdīgi ejošās Zviedru lietas? Jā. Jums ir jautājumi par to, es tā kā profesors, ir jautājumi, piezīmes nav? Jā, man ir jautājums, protams, es gaidu to brīdi, kad tu sāks stāstīt, kas mums ir jādara, vai tev ir kāds risinājums, lai mēs pēc iespējas ātri izkļūtu no nelaimēm? Man liekas, ka es drusciņi zinu, ko nebūtu jādara, jo mums jau tāpat ir tur tās nedienas neizdevusies valstiņa, skolotāji streiko, politiķi arī gandrīz vai streiko un drīz nebūs vispār, kas strādā un nebūs no kā pensijas maksāt. Tak nu pat atceraties, pagājušreiz laikam runājām, ka premjērs te bija tā kā izpaudies, ka vajadzētu to vilkt uz augšto pensiju vecumu, bet laikam tomēr tā kā nē, viņš esot pārprasts. Jo galu galā, nu, tas vidējais dzīves ilgums vīriešiem 68 gadi un kā Evika Sīliņa labklājības ministrs saka, ka tad tur uz kurien tad tur vispār var celt. Tas teiciens bija nesenajā Latvijas televīzijas pārraidē, kur viņa ne to vien teica, bet zagās klātam, nu, trūkstošās naudas jautājumam no citas puses, kur mēs tā kā drusku saskaramies ar zviedrbūšanām. Tātad par darba spēka ieviešanu, par pensijām nediskutēsim, par to darba spēka ieviešanu vajadzētu gan sākt diskusiju. Evika un ekonomikas ministri Ilze Indriksone, kā zināms, no Nacionālās apvienības Kānu prasdamas, stāstīja, ka nāksies jau nu vien atvērt to migrantu plūdumu uz Latviju. Nu, icevišķi Ilzē, tas bija nu, tā ļoti delikāti, zinot, nu, tā kā vismaz oficiālo NA nostāju. Nu, ņēmās ap skaitli kaut kādi 20 tūkstoši gadā, un tie visi būšot baigi advancēti kulturelli un augsti izglītoti speciālisti, IT speciālisti, nezinu, zemūdenslīdēji, kosmonauti, astronauti, geometrijas profesori un tamlīdzīgi. Nekvalificēto darba spēku ni un ni. Starp citu paralēli vēl šitam, kā jūs varbūt dzirdējāt, tad Eiropas priekšnieki tur, ka tā vajadzēs tomēr tās obligātās Āfrikas bēgļu kvotas katrai valstī uzņemties. Un pie tam nu, mums viņi tad arī būs jāsargā, lai kā parasti nebēg projām akal uz Vāciju vai mūsu apdziedāto laimes zemes Zviedriju. Nu, tad jau gandrīz tā, ja mēs kaut vai piekristu vistrakākā gadījumā uzņemt tik vai šitik, ne jau nu 20 tūkstoši gadā, nu tad ir jābūt diezgan skaidram, kā integrēs, un ja schēma nestrādā, tad slēdz visu ciet un labo, ja zin, ko labot. Starp citu, nu jau ir tā, ka kaut kur baigi tālu aizkulisēs ir nobāsts tas jautājums par to aizbraukušo letiņu atgriešanos, vai tas ir tagad tā, ka nu, ir skaidrs, ka neviens apakaļ nebrauks vai kādu citu iemeslu dēļ, jo tas nu tā kā ir pieklusis. Un otra, nu ko es vismaz vēroju savā galā, nu Ukraiņa jau strādā. Tiesa, nu varbūt, ka droši vien, ka viņi nav lielākoties geometrijas profesori, bet strādā vienkāršus darbus, integrējas gluži labi, ja ar to saprotu vismaz valodas pakāpenisku apgūvi, ko es skaidru un gaiši redzu un dzirdu. Sausais atlikums no viss šīs garās muldēšanas, nu manā ieskatā ir tas, ka mēs redzam, kā situācija attīstās valstī, kura ir tad nu, tiešām nemitīgi un visos stūros skandināta kā tāds humānisma, pareizas valsts vadīšanas un visvairāk, protams, iebraucošo ārzemnieku integrēšanas procesa etalons. Apmēram pa vienai apšaudēji dienā un tādā garā. Ja no šī kaut kas būs piekrits klausītājiem un jums arī vismaz apskatīšanai, tad, nu, tad vismaz es kaut ko būšu pirmajā starptautiskajā komentārā tā kā izdarījis. Nu, šitas TV Globus alā 1983 nobālēja vienkārši viss. Jā, pīpē stūrī un jā. Nervozi pīpē pēc šī dzīta. Es domāju, Mārcis arī ir gatavs iemest vēl kaut kādu akmentiņu šajā pašā kulē. Es galīgi nepretendēšu tad
lai Dzintris paliek par mūsu, viņš būs mūsu, tā sakot, Vulsons un Neilans vienā personā. Ar visām aizmugurēm, kas viņiem... Hermans vēl tur. Jā. Un viņš varēs atmaskot, nu, jo tie ļoti cītīgi atmaskoja, jo. Nu, tur aizrobežu visādas trūkums. Nu, un viņiem pat sanāca atšķirībā no dažiem cietpauriem, tā kā diezgan ticami. Jā, nu, tu ar diezgan ticami tos zviedrus nolikt pie vietas, vai ne? Nu, integrātors. Tur. Jo te neviens zviedri nav, kas varētu tev pārbaudīt. Tā kā, nu, kas bija tieši līdzība ar TV Globusu padomju Rīgas televīzijā. Tā tad es tos dažus skaitļus pielikšu klāt Dzintri stāstam, lai saprastu mūsu klausītāju to mērogu. Tā tad, tas skaitlis 20 plus mīnus tur 1000 gadā vai 250, 10 vai 20 gados. Tas ir tu pa to Latvijas daļu jau stāst. Jā, un tā ir objektīva lieta. Un es atkārtošu skaitļus, ko minēju pirms nedēļām divām vai trim mūsu raidījumā jau. Proti, Latvijas iedzīvotāju izbraukšanas ātrums no Latvijas ir salīdzināms ar dzimstību vai brīžiem pārsniedz to. Tur nav pat 16,000, 15,000 ar kaut ko iedzimušo, un tas ir pakāpeniski no 19,000 gājis uz leju. Kādreiz ir bijis 20. No tā arī tas skaitlis, tas sakrīt ar apmērām izbraucošo skaitu. Katru gadu. Ja neskait to krīzes uzrāvienu, kad bija pāris gadu pa 30-40 tūkstoši izbraukušo, šobrīd izbrauc apmērām 15 tūkstoši cilvēku gadā. Un kā tas izstarojas uz galgalā uz budžetu? Tātad, pensijas pie mums ir iestāstīts, ka cilvēkiem ir kaut kāds pensiju kapitāls, kas ir tā kā uzkrājums kaut kāds. Un kad tu tur krāj, no tā tev maksā. Tā ir, nu, uzmanīgi sakot, propagandistiska, es gribēju teikt vienu vārdu uz H, teikšu uz D. Uz D arī var teikt. Man tam vārdam ir latviešu. Nu? Apdzimumaktošana. Ne, nu, smalki ļaudis saka ilūzija. Nē, tur nav, tur ir tikai viens orgāns, man nāk prātā. Tur nav nekāda akta, tur nav. Tev vienkārši tikmēr dirš un tikmēr stāsta visādus terminus, ka tu no nepareizes runāšanas nonāc pie nepareizes domāšanas. Tātad, es šobrīd citēšu no oficioza, no oficiālās tās pensijas sistēmas lapas. Pensiju pirmajā līmenī iesaistās visi sociālās apdrošināšanas iemaksu veicēji, proti no nodokļiem, katrs, kurš maksā nodokļus, tur sāp. Veiktās iemaksas uzmanību tiek izmaksātas esošajiem pensionāriem. Nevis tev viņa tiek uzkrāta, viņa tiek izmaksāta tam, kurš jau ir pensijā. Tas, kurš nav pensijā un maksā sociālās iemaksas, proti nodokļu, un tas ir obligāti jāmaksā, un pie gadījuma, ja tu nemaksā nodokļus, tur ir sekas. Tātad vai nu tu esi krimināls, vai tu maksā citiem pensionāriem. Katra iemaksu veicēja personīgajā kontā uzmanību tiek reģistrēta informācija pensijai. Tas pensija kapitāls ir diršana. Nav nekāda kapitāla. Tā nauda nav nolikta. Tā tiek uzskaitīta. Un lai esošie pensionāri varētu saņemt pensiju, ir vajadzīgi kādi cilvēki, kuri maksā sociālās iemaksas. Šo cilvēku skaits samazinās, jo izbrauc katru gadu 15-20 tūkstoši cilvēki joprojām no Latvijas. Un viņi sāk maksāt sociālās iemaksas tur, kur viņi ir nonākuši. Un tagad mēs esam pie šīs te it kā loģiskās, it kā nevainīgās, bet īstenībā nelietīgās, nodevīgās un valsti apdraudošās idejas par to, ka to var kompensēt ar imigrantiem. Neatkarīgi no tā, cik krimināli vai nekrimināli viņi būs. Pat ja mēs pieņemam, ka viņu kriminalitātes ievestās izmaiņas būs nulles, jo galu galā mēs zinām, ka liels daudzums ne Latvijas pilsoņi, bet
tie Latvijas valsts piederīgie, ar kuriem pilni Īrijas un Anglijas cietumi, un kur tur jūtas diezgan labi, jo viņi rakstīt un lasīt angliski mēdz būt, ka viņi tā valodas zināšanas ir labāks nekā vietējiem britiem. Un viņi tur pa tulkiem uzstājās pirmā kārtām poļu krimināļu, un tur Latvijas piederīgie nāk nākošajā. Tur varētu būt tāda kriminalitātes aizstāšana. Bet pats galvenais tomēr, ka cilvēki, kas aizbrauc, aizbrauc no tā nodarbinātības un atalgojuma līmeņa, kāds ir šeit, uz rietumiem vai ziemeļrietumiem, uz citu atalgojuma līmeni. Šeit nāks iekšā tie, kuri saņems to atalgojuma līmeni, kurš viņiem ir ieplānots šeit. Šīta sistēma paredz to, ka Latvijas pilsoņus aizstās ne Latvijas pilsoņi, kopumā sabiedrība tiks nolemta stabilai, noturīgai trūkumu ciešanai, lai neteikt nabadzībai. Jo tie, kuri varēs nopelnīt, tie aizbrauks, un Dzintri aizsāktais jautājums, kur ta palika tā māju braukšana, māju var braukt tikai pilnīgi atsaldēt idioti. Kāpēc, lai viņš braukt mājā, ja viņam tur ir darbs, par kuru maksā mārciņās, procents 10 līdz 20 vairāk nekā te eiro vidējās algas. Es te gribētu tomēr nopaļot mārča formulējumu par pilnīgi atsaldētiem idiotiem. Man kā cilvēkam, kurš daudzas gadus ir pavadījis personālā atlasē, es esmu redzējis cilvēks, kas brauc atpakaļ. Lielākā daļa no tiem ir nevis tāpēc, ka viņiem kaut kas kait vai ka tas ir naudas jautājums, bet tās ir tīri emocionālas saites. Tur vecāki pavisam veci jāskatās un tamlīdzīgi. Nesauksim viņus par idiotiem. Viņiem ir apsvērumi. Naudas jautājuma līdzsvars ir dažādi, nu dažiem nav veicies un visādi. Nē, viņi visi strādā taisa pašās fabrikās. Nevienmēr tas ir par naudu. Nevienmēr tas ir par naudu, bet mēs runājam par mērogā 20 tūkstoši. Jā. Tas ir par naudu. Jā, bet brauc atpakaļ vienā algā arī, nu nevis desmiti, bet mans daži meistars, tūkstoši atbrauc. Mans meistars, kas remontēja mājas jumtu jau 93. Gadā un darīja to vēl 21. Ir strādājis Anglijā, Īrijā, Norvēģijā un vienmēr ir atbraucis atpakaļ gala beigās, ja? Un ir arī šeit apglabāts. Ja? Es saprotu visu to domgājienu, bet tāpēc, ka viņam tur bija dzīvot neomulīgi, teiksim tā, un šeit viņš nevarēja atļauties dzīvot. Nu, tad tur nopelnīja naudu atbraukt. Pagai, bet es esmu dzirdējis arī vēl tādu, varbūt, ka šito mums vajadzētu tā kā reklamēt, ka, un arī te manā pusē ir piemēri, ka cilvēki atbrauc uz pensiju atpakaļ uz šeit, dzīvo šeit, saņemot, nu, pieņemsim, Lielbritānijas pensiju, bauda dzimtās zemes gaisu un neapgrūtina mūsu pensiju sistēmu. Varbūt, ka mums vajadzētu to reklāmu taisīt, ka tā vajag darīt. Tas neatrisina pirmatnējo problēmu. Pirmatnējā problēma, ka mūsu valdība pa priekš iekvekšķējās par pensijas vecumu celšanu, saprata, ka ir vienkārši, nu, muld, nu, kariņš, nu, es saprotu, viņam Levita spalvas, tā sakot, izraisa kaut kādu skaudību, un tādēļ viņš cenšas muldēt vēl bezjēdzīgāk pa Levitu, ja? Kas viņam ik pareizi izdodas. Un tad tie ministri cenšas kaut kā sagrāpstīt, nē, pensiju vecumu necelsim, bet tajā pirmajā līmenī vienkārši trūkst naudas. Ja aizbraukušie nemaksā, tad ir vajadzīgi kaut kādi atbraukušie. Ja tie nebrauc atpakaļ, un ja viņi atbrauc uz saulaino pensiju, tas nekād nemaina pirmā pensija līmeņa stāvokli. Tad tā vietā ir vajadzīgi citi. Un tā vietā Latvijas pilsoņus, šeit aizstās Latvijas nepilsoņi, kas ir pirmkārt ekonomisks noziegums, jo uzturēt šeit zemu algu līmeni ar lēta darba spēka importu ir mūsu sabiedrības nolemšana dzīvošanai zemākā līmenī nekā kaimiņi, un kalais nodevības, dzimtenes nodevības akts proti iztīrīt ārā Latvijas pilsoņus un ievākt šeit iekšā nepilsoņus. Tas ir totāls drauds Latvijas drošībai. Gan trūkums ir drauds drošībai, gan pilsoņu nomaiņa pret nepilsoņiem. Tik tāļi par
pirmo līmeni pieredzi. Mēs te pieminējām to otro pensiju līmeni. Pirmajā pensiju līmenī jūs maksājat nodokļus, to naudu dod esošiem pensionāriem. Tajā otrajā pensiju līmenī nauda tiek uzskaitīta un investēta. Nelielu ilustrāciju. Pieņemsim, ka jūsu alga ir apmēram vidējā Latvijā, 1000 eiro apaļiem skaitļiem. Ik mēnesi 6% no bruto algas, un tā ir reāla nauda, nevis uzskaitītā, nonāk otrajā pensiju līmenī. 6% no bruto algas. Ja ir 1000 uz žargonā sakot uz papīra, tad 6%, tie, kas maksā skaitīt, ir 60 eiro. Tie nonāk kādā no banku, vai, nu, ja mums arī nebanku tagad pensiju fonds, indeksošu laikam skaitās nebanku pensiju fonds. Nonāk pie viņiem. 6% neizklausās daudz. 60 mēnesī izklausās vairāk, bet 720 gadā jau izklausās tīri labs skaitlis. Ja? Tīri labs skaitlis. Tātad, ko tas nozīmē? Ja indekso no šīs naudas padirsīs 2 līdz 7% gadā, ko viņi dara, un tajā konservatīvajā fondā viņi vienmēr padirš. Viens ieguldītais eiro, tā daļas vērtība viņiem šobrīd ir 0,896063. Tas ir, ja jūs eiro tur ieguldījāt, tad nu, tā visā tajā garumā, kad atskait viņu komisijas 11% pa galam, nu, jo nav pat 90, ja, tā, no 100 palicis. Tātad aprēķinam, es ņemu ilustrācijai 3%, tātad apmēram 22 eiro gadā no tiem 720 būs zaudēti. Jūs no savas algas ieskaitījāt tur 720, palika jums investīcija rezultātā mazāk par 700. Tātad, ja jūs par to pašu naudu nopirktu Latvijas valsts obligācijas, kurām aktuālā ienesība ir 3,5% gadā, tad 3,5% no 720 ir apmēram 25 eiro plusā. Tātad, starpība ir tāda, ka no tiem 720 vai nu jums paliek mazāk par 700, vai būtu kļūst 745. Nu, tā ir gan starpība, es domāju, katrs maksā skaitīt. Līdz ar to man ir tagad intīms politisks priekšlikums. Jā. Kā tur bija atsvedziniet atmiņu, tas otrais pensiju līmenis ir tā kā obligāts? Jā, tas ir nodoklis. Nu, tad to vajadzēja pateikt. Vismaz mans jautājums nebija galīgi stulbs. Tie ir 6%, kas tev... Brīvprātīgs ir trešais, un tur ir zināma atšķirība no investēšanas parastās. Nu, par trešo arī ir atsevišķi stāsts, ko es dažreiz izlieku Twitterī lādētam, ja es saku, ieraugu savu trešā pensiju līmeņu kontu. Jā, bet otrais līmenis ir tikpat neizbēgams kā pirmais. Vienkārši daļa aiziet uzreiz esošajiem pensionāriem, pirmais līmenis, un 6% tiek pieglabāti tev, bet viņi tiek iedoti glabātājiem, kuri to naudu padirš. Bet, ja es pareizi saprotu, velc uz to, ka šī te otrā līmeņa obligātums patiesībā izslēdz mūsu izvēli ievietot, ielikt to naudu valsts obligācijās. Par to bija mans intīmais politiskais priekšlikums. Nu, tad bliezvaļā savu intīmu. Intīms viņš ir tādēļ, ka visticamāk to nevar izdzīt caur politiskai tradicionālai sistēmai. Proti, mans priekšlikums būtu, ka to naudu, ko novirza otrajā līmenī, drīkstētu pat taisno bez starpniekiem aizdot Latvijas valstī. Nevis fondiem, kuri to tā vai citādi investē, bet pat taisno aizdot Latvijas valstī. Latvijas valsts... To jau savāk to naudu, tu domā, to jau uz šobrīd savāk to, piemēram, no šī brīža uz priekšu skatoties kaut kā tā. Kā izgrozīs tā labi? Manis pēc es varētu, piemēram, ka no šī brīža sākot, es gribu, lai tā nauda tiek salikta kaudzītē un reizi gadā tiek pirkta obligācija. Piemēram, par 720 eiro tur tiek nopirkts kaut kas. Piemēram, jebkurā citā veidā, vai arī viņu iedod uz gadu paturēt tam indekso, kurš no 720 man uztais 690 tur 8, bet nu tad to gan, to atlikumu gan pataisno uz manu vārdu bez starpniekiem. Jo tas būtu aizdevums mūsu valstī. Ja tu
uzticies indekso vairāk nekā valstī, dod indekso. Ja tu uzticies valstī, dod valstī. Te ir viens svarīgs punkts atgādināšanai. Neviens vērtspapīrs nav vērtīgāks par savu izdevēju. Vērtspapīrs vienmēr ir līdzvērtīgs vai mazāk vērtīgs nekā pats izdevējs. Līdz ar to, ja izbeigsies Latvijas valsts, izbeigsies arī obligācijas. Tur nu neko nevar darīt. Bet kamēr mēs ceram, ka Latvijas valsts spēja aizņemties un atdot, ko tā līdz šim ir, starp visu citu, diezgan apzinīgi pildījusi savus debitoru pienākumus. Tātad, te būs tas izņēmums, ka es piekristu arī atbalstīt iniciatīvu iekš mana balss, un tas būtu absolūts izņēmums manā dzīvē. Mārcis labvēlīgi vai neiecietīgi izteicās par manu balsi, to vajadzētu katram atzīmēt, pierakstīt blociņā, ka tas notika šodien, 26. aprīlī, jā. Bet... Es jā. Gribēju tas, pajautāt, es kur šajā visā paliek tas brīnišķīgais stāsts, ka to naudu otrajā pensiju līmenī liek uz tādu tālu nākotni, jo obligācijā ieliekot tā nauda tagad tiek apēsta. Un tie aprēķini, ka tās naudas pietiks pensijai, ir saistīti tikai ar to, ka tai naudai, ko mēs liekam šobrīd otrajā līmenī, kaut kad nākotnē vajadzētu nenormāli pelnīt. Viņai vajadzētu pieaugt vēlā un tur visām pensijām pietiks beigās. Tad tas pelnīšana viss ir notiek uz nepārtraukts aizņemšanās rēķina. Tātad, ja mēs aizdodam valstī, tad valsts ar šo naudu paņem to aizpildu budžeta deficītu. Valsts aizņems, lai aizlāpītu caurumu. Un jautājums, cik šī aizņemšanās ir ilgtspējīga. Tātad pelna mūsu šis te obligācijas aizdevums procentus no tā, ka valsts turpinās aizņemties. Tā ir piramīda, protams. Tur nav šaubu par to. Tāpēc es teicu, ka obligācija nav vērtīgāka par savu izsniedzēju. Un ja valsts dīvainā kārtā pēkšņi dzelzaini nosaka bezdeficīta budžeta, tad iestājas sūdi? Nē, kāpēc? Tad vienkārši neemitē jaunas obligācijas. Ā, nu no tā galda, nu jā. Jā, bet obligācijas tak var būt vēl visam kam citam, nu piemēram, konkrēti tur tieši veselības sistēmu balstīt vai armiju balstīt vai ko, nu tāds smēķis būtu, ja šobrīd tās obligācijas tāds, bija ķegumu celtniecībai bija atsevišķas obligācijas. Tā kā arī pie bezdeficīta var izsludināt. Jā, bet nu tā ir fantāzija. Kāpēc fantāzija? Nē, un būs jāaizņemās, lai dzēstu vecās saistības, tikai mazāk. Nu, tu jaunas parādus netais, bet vecie jau paliek. Latvijas valsts parāds iepretim vispār Eiropā ierastajiem nav pārāk liels. Tas ir relatīvi saprātīgs līmenis. Tas būtu apmēram tā, ka ja cilvēks ir ar to vidējo 1000 eiro algu, viņam ir 12 tūkstoši ieņēmumu, un viņš uztaisa aizņēmumu, pieņemsim, nu, uz 500, tas būtu 4% no tā. Nu, īstenībā var jau tā kā uzticēt tādu naudu, ja nav dzērājis un nepazūd un tā. Tātad mans priekšlikums ir pirmais apzināties, ka pensiju sistēma, tā kā viņa ir uzkonstruēta, nav ilgtspējīga Latvijā. Piedāvātais risinājums ar darbspēka importu ir noziedzīgs attiecībā pret Latvijas valsts nākotni. Tas ir jārisina citādi. Šādi to nevar atrisināt. To var atrisināt iespējams ar straujāku kopējo algas līmeņu celšanu, nevis pazemināšanu. Un te mēs esam klāt pie pirmdienas aktualitātes pie skolotāju gājiens. Es pat nezinu, jūs nākotnes cilvēki trešdien zināsiet labāk, jo pirmdien 4. Sākās kārtējās ārkārtas sarunas starp arotbiedrību un valdību, un ej, nu zin, kā tur tas beigsies. Bet tā būtība ir tā, ka betonētāji un elektriķi varēja aizbraukt uz Angliju un santehniķi aizbraukt uz Vāciju, paaugstinot savu perspektīvi un paaugstinot savu sociālo statusu no kaut kāda potenciāla bezdarbnieka kaut kur Ludzā, viņš pēkšņi kļuva par... Pieprasītu darbinieku patiesībā. Pieprasītu darbinieku, kuram saka, vai labdien, paldies Dievam, ka jūs atnācāt mums te pociet pāri vai kas. Un viņam atgriešanās ir saistīta tikai varbūt ar šo te
ka viņam tā angliskā vai vāciskā vidi ir pārāk piegriezusies un tā. Un viņš jau... Bet skolotāji nevar emigrēt uz Angliju, nepazeminot savu sociālo statusu, jo viņi tur nebūs skolotāji. Viņi tur būs sociālie darbinieki, varbūt aprūpētāji kaut kādos vecu ļaužu pensionātos. Viņi varbūt strādās savu pašu ģimenē auklēs bērnus, ja? Bet viņi nebūs vairs skolotāji. Viņiem nav kur sprukt. Un tāpēc valdība var solīt un nedarīt, jo tādam betonētājam tu nevari solīt un nedarīt. Betonētājs aizbrauc, skolotājs paliek. Un arī tā ir nelietība. Svarīgi saprast, tā ir nelietība. Nu, bet man jau likās, ka šis izglītības jautājums var skaitīt par atrisināt. Jūs tik redzējāt, ka tur piedalījās personīgi gan premjerministrs, gan finanšu ministrs, gan citi ministri un ministrs, gan pat stabilitāte tur bija, bet viņu kaut kā laikam tur noziedzīgi nelaida klāt. Man šķiet, destabilizēja viņus tur. Destabilizēja. Man šķiet, ka premjeriem un politiķiem tā situācija ir nevis tā kā mūsu santehniķiem, bet tā kā mūsu skolotājiem. Viņiem nekas cits nespīd, viņiem te būs jāpaliek, es nezinu, viņi mēģina tur kaut kā iegūties. Iedomājies, ka Makronu, viņi vismaz tad tos 40% sev pie algas pielika ar pamatojumu, ka citāda sistēma nestrādās. Atcerieties, kāpēc iztaķimi Kariņam, nē, nu obligāti jāpaukstina, nu kā var nepaukstināt, reku likumā teikt, un sistēma nestrādās, ja mēs sev nepaukstinām. Tas pārkāpums būs, valsts kontroli ņems pēc pakāpumu. Jā. Tā kā, dārgie klausītāji, mēs kādreiz uz vēlēšanu laiku parlamenta, kaut kad tur rudenī pagājušā, es izlecu ar tādu faktos balstītu, bet īstenībā pastulbu apgalvojumu, ka redz, nu tagad vēlēšana nav, būs baigi mierīgais gads tas 23. Jo saimas vēlēšanas būs nu, no šī brīža pēc 3,5 gada, ja nu tajā brīdī bija 4, pašvaldību atkal vienā citā gadā, Eiropas citā gadā, un vienīgās bija prezidenta vēlēšanas, un kā saka, nu tur liela muiža nekas. Vēlēšanas ir, izskatās, ka katru gadu, un es aicinātu mūsu klausītājus būt prasīgākiem pret saviem deputātiem, esošajiem un topošajiem, un norādīt viņiem, par ko jūs balsosiet un ko jūs nebalsosiet. Labi, šogad mums nav iespēju taisniet pie urnām, bet mums toties ir iespēja sakārtot savus domas un neatlaidīgi daudzināt savu viedokli par Latvijas drošību pirmām kārtām. Un Latvijas drošība militārā ziņā tur tā lieta ir pavisam skaidra, kas ir jādara, un tā vai citādi grūti lēni, bet darīts tiek. Bet drošības tūlīt nākošais punkts ir valoda un izglītība. Un tas, kas valstī šobrīd ir, kur mēs esam nonākuši, ir šī te izglītības sistēmas ērtība latviski nerunājošajiem. Ka tiek noskaidrots, ka ir simti un iespējams daži tūkstoši skolotāju, kuri vispār latviski nevar izburbulēt pat trīs sakarīgas teikumus, ko viņi var bērniem iemācīt. Viņi māca stabilitātes un Krievu Savienības vēlētājus, viņi audzina. Tas ir valsts drošības jautājums. Un ja skolotāji nesaņēms pienācīgu cilvēka cienīgu atalgojumu, valsts drošības apdraudējumi pieaug. Reizē ar draudiem aizstāt Latvijas pilsoņus ar imigrantiem darba tirgu, šis ir drošības jautājums. Un mēs nedrīkstam, mēs vēlētāji, nedrīkstam vairs par to klusēt. Viss pietiek. Dzintri, tu kā vēlētājs, paneklusē vēl par šo. Vai tu jau viss pateici? Nē, es tagad domāju, kas ir tas, ko mēs racionāli varam ieteikt šajā momentā, nu, par ko mēs te žļabinām visu būtību raidījumu, par to, ka viena daļa mūsu pilsoņu brauc prom, nu, tos skaitļus jau Mārcis minēja, tad nedzimst tik labi, kā gribētos, un dzimst arvien mazāk, un tad teorētiski tā vietā brauks kādi citi šur, bet kā iedzīt to, nu, kaut vai nedaudz to naudas masu pensijas sistēmā, lai viņa galīgi neaizrītos, nu, pat ne neaizrītos, bet vienkārši apklustu, jo viņai nebūs nekādas naudas degvielas. Kas ir tie paņēmieni? Nelaist tos cilvēks prom, pacelt algas?
pacelt algas. Jā, un dzimstību starp citu nepaceļ pabalsti. Tā bija naiva, nepareiza un varbūt ar zinām ļaunprātības elementu sistēmu. Dzimstību paaugstina cerība un uzticība sabiedrībai. Kad tu zini, ka tavi bērni augs normālā vidē. Gan. Un ka tevi cerība uz saviem bērniem. Es domāju, ka pabalstiem tomēr ir nozīme. Kāpēc? Skaitļi nerāda. Skaitļi rāda pretējo. Pabalsti pieaug un viss šitie māmiņa algas un dzimstība krīt. Es pieaug pa lēnu. Nē, nekas nepieaug. Krīt dzimstība. Nē, pabalsti pieaug pa lēnu. Tu nevari ar kukuļiem nopirkt dzimstību. Nu, atalgojuma pieaugšana jau ir tāds pats kukuls kaut kādā mērā. Jā. Jo tas pacels cenas. Bet cenas mums ļoti labi ceļās arī tāpat. Nu, tas gan. Es nesūdzos. No savas puses, es vēl gribu tiem klausītājiem, kuriem ir radušās tādas aizdomas, ka mēs šeit jau dažas nedēļas nodarbojamies, ejam roku rokā ar kaut kādiem noslēpumainajiem spēkiem. Ja ne valdībā, tad vismaz valsts kasē un nemitīgi reklamējam iespēju pašiem savu naudu likt obligācijās, valsts aizņēmuma obligācijās, nevis dot pazaudēt viņu visādiem speciālistiem, ekspertiem un zinātniekiem. Gribu pateikt, ka diemžēl, ļoti diemžēl, mēs šito darām tikai vienīgi kaut kādas droši vien pārspīlētas taisnības izjūtas un tādu nesautīgu mērķu vadīti. Nē, es domāju, te atzīsimies. Mēs gribējām paskatīties, vai mūsu raidījumā pasviesta ideja var sagraut valsts kasas mājaslapu. To tā izdarīja. Jā, pagājušo reizi tā notika pēc viena mūsu raidījuma. Jā, tūlīt pēc raidījuma iziešanas ēterā valsts kasas mājaslapa pārstāvē. Īsu brīdi. Nu, vai tā ir valsts kasas, vai nu, tā vieta, kur var nopirkt? Nē, nu, arī nezinu, jau, kas... mums jau nav tur jāslēpjās, jau daži labi ideja mest auglīgā augstnē iz mūsu puses. Līdz ar to mēs neprasam no valsts kasas komisija, ja? Jūri, mēs neprasam. Neprasam. Viņiem pašiem vajadzētu prasties. Nu, mēs neprasam, jā, nu tiešām paši varētu kaut kā prasties un zvanīt. Viņi jau nedrīkst. Aprakstos vienmēr var atrast. Nu, kā nedrīkst, nu, bet es nezinu. Nu, caur integrācijas fondu drīkst. Ā, nu, tad tur vienīgi. Jā, taču ir izdomātas visādas tehnoloģijas. Bet vēl tādu tā kā žestu, labās gribas žestu, vēl vienu palīdzību arī absolūti bez maksas un altruistiski mēs vēl vienu palīdzību valstī varētu sniegt. Es varētu mūsu raidījumā nolasīt darbu sludinājumu, kas bez šaubām sasaucās ar to visu, ko mēs šeit runājam. Tad valdības mājas, Twitters, nu laikam valdības māja valdība. Ar tādu zīmīti megafoniņš un rakstīts vēl tikai līdz 25. aprīlim, diemžēl līdz vakardienai. Iespējams, ka viņi pagarinās to termiņu. Tev ir iespēja pieteikties finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieka amatam. Twitterī tas ir. Tā būs tava iespēja pieņemt sabiedrībai būtiskus lēmumus finanšu sektoru jomā un sekmēt Latvijas finanšu sektoru attīstību. Es ieteiktu kādam mūsu klausītājiem tur pieteikties un šito te par to otro pensiju līmeni atrisināt, paņemt to naudu ārā un ielikt valsts obligācijās. Mārcis neierast klusē, varbūt, ka viņš ar tēmē uz to. Viņam tad tur varētu... Nē, viņš nekvalificēja. Nē, es nekvalificējos. Nē. Tādus cilvēkus, kā mani nedrīkstētu laist valsts pārvaldēji pārāk tuvu. Es esmu ne tikai asociāls, bet antisociāls elements. Es nepiedalījos šitie... Kā to sauc, to subotņiku mūsdienu? Ā, jā, lielā talka. Lielā talka, jā. Es sekoju kādreiz VEF fotostudijā lieliem burtiem. Bija divi plakāti pie sienas, kurus es iesaku kā lietojums vēl šodien. Un viens bija cilāta dzels nerūsē, un otrs ir, ka tīrs ir nevis tur, kur tīra, nevis tur, kur slauka. Tīrs ir nevis tur, kur slauka, bet tur, kur nemēslo. Un visa šitā lielā talka ir tāds ritīgs ļeņinisms darbībā, kā visu gadu kaut ko piedirš, un tad tie, kas mazāk ir piedirsuši, satīr par tiem, kuri to ir izdarījuši vairāk, visi šausmīgi apmierināti, savāc naudu no sponsoriem, piegāna pilnu televīziju un šausmīgi apmierināti var turpināt mēslot līdz nākošai reizei. Ja kāds pieteiktos uz iniciatīvu, iznāk, ka es uz dienu. Nu jā, bet vienā dienā, bet tad vēl otra iniciatīva. Man ir tāda. Atcelt
aizliegt šitās lielās talkas un izveidot sistēmu kretīnu un idiotu samēslojuma vākšanas vietā, būtu brīvprātīgas, instruētas un palīgi līdzekļiem nodrošināts patruļas samēslotāju izķeršanai, uzrādīšanai, pie atkārtotas izķeršanas kastrēšanai. Bet tad mums gan vajag ievest kaut kādus, jo tik daudz patruļus mēs paši uzkonstruēt diez vai varēsim. Pilnīgi pietiks, ka pirmos 100 parādīs, kā tas izskatās, ka viņš piesien pie staba. Turpat mežā, pie tiem sūdiem. Mm. Nu, tas antihumāna. Jā, es rosinu antihumāna rīcību. Bet par to finanšu galveno izlūkotāju, ja viņi pagarinās, es gan pat varētu apsvērt, jo tur nekāda zināšanas, kā zināms, pārāk nav vajadzīgas, tās pat ir kaitīgas. Tur bija vajadzīgs iepriekšējo reizi, tur bija vajadzīgs ļoti patīkams izskats. Es nezinu, man liekas, ka tu tomēr nevelcis. Ja tur man kaut kas brilles, nav mainījies, man tagad ir brilles, tur... tomēr uzreiz maini izskats uz labo būsi. Nu, bišķi, bet pārdomāt, man liekas, jā. Ka tu tomēr nevelcis. Mēs sametīsim kolekti tev smukai parūkai, lai tev tāda cirkaina. jā. Operācija viņam vajag nevis parūku. Labi. Paldies, kungi, par saulē no vakara. Atgriešamies, kurš no kur pie saviem ārā, lauka, mājas vai kādiem citiem darbiem, nedarbiem. Tiekamies nākamajā. Visu gaišu. Turās! Laimīgi! Un atgādinām, ka jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas tikai pateicoties raidījuma draugu atbalstam. Ja arī tev šķiet svarīgi, lai jautājums no provinces turpina skanēt, piestiķē savu eiro raidījuma draugu kolektei. Saiti ziedojumam atradīsi šīs sērijas aprakstā.